Skriešanai ērts apģērbs, atkritumu maisus un cimdi. Tas ir viss, kas nepieciešams, lai varētu nodarboties ar plogingu. Plogings ir sporta veids, kas apvieno divas aktivitātes – skriešanu un atkritumu vākšanu. Tādējādi plogojot, cilvēks vienlaikus paveic divas liederīgas darbības – fiziski izkustas un sakopju vidi. Kustības aizsācējs ir zviedrs Ēriks Alstrems, un kopš sporta veida rašanās 2016. Gadā tas jau kļuvis populārs daudzviet pasaulē un arī Latvijā. Plogings kā tāds ir Zviedrijā. Izdomāts, kas ir savienots tā kā jogging ar plock-up, kas ir atkritumu vākšana un skriešana. Un apvienojot šos divus vārdus, tad izveidojas vārds plogings. Un paldies mūsu aktīvajiem jēkpiliešiem, Jerefēju ģimenei, kas bija pagājušajā gadā sportiskākā ģimene. Viņiem ienāca prātā šo ideju, ka varētu to darīt arī Jēkpilī. Un mēs kā sporta centrs esam priecīgi viņus atbalstīt. Un ikvienu tā tad aicinam dalīties ar saviem stāstiem plogošanā un izmēģināt šo te aktivitāti. 24. Aprīlī, kad daudzviet Latvijā notiks vides sakopšanas talkas, Jēkabpils sporta centrs nodrošinās 9 punktus Jēkabpilī, kur ploginga dalībnieki varēs saņemt speciālus atkritumu maisus. Tie gan būs lieli, tādēļ plogotāji aicināti skrienot izmantot sev ērtākus atkritumu maisus, kurus pēc tam varēs ievietot speciālajos maisos. Piepildītie maisi būs jānogādā atpakaļ kādā no ploginga punktiem, kur tos nākamajā pirmdienā savāks atkritumu apsaimniekotājs. Punkti apskatāmi publiskajā lielās telkas kartē. Ik viens var iet un apskatīties, kur konkrēti būs šie punkti, bet lielos vilcienos ap Meža parka teritoriju, Radža ūdens krātuve pie sporta nama lauktehnikas rejonā, trešās vidusskolas apkaimē un Ungara dambi visā garumā gan Jēkabpils, gan Krustpils pusē. Aktīvākie dalībnieki aicināti līdz 25. aprīlim ieskaitot aizpildīt Jēkabpils sporta centra mājaslapā pieejamo anketu, iesūtot savu ploginga stāstu un fotogrāfijas vai video, lai varētu piedalīties balvu izlozē. Skrējienu nav nepieciešams fiksēt sporta aplikācijā. Nebūsim nekādi lielie detektīvi un nemēģināsim saprast, vai cilvēks ir skrējis vai nav, jo, manuprāt, lielās talkas ideja kā tāda ir savākt atkritumus, un ja tas tiek darīts, tas ir super. Un, ja tas tiek darīts arī sportiskā veidā, mēs par to tik vien priecājamies. Ploginga dalībnieki aicināti atcerēties par drošību un ievērot distancēšanos. Var piedalīties vienatnē vai kopā ar ģimeni, ja esat no vienas mājsaimniecības. Tāpat var plogot divatā ar draugu, kolēģi vai radinieku, kurš ir no citas mājsaimniecības, bet tad jāatceras par 2 metru distanci. Tāpat talkotājiem jāņem vērā arī citi drošības noteikumi, piemēram, jāvelk cimdi, lai atkritumu vākšana būtu drošāka, jāparūpējas arī par piemērotiem apaviem un apģērbu, lai izvairītos no ērcēm un citiem kukaiņiem. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.